Labdien! Mani joprojām sauc Olga Zeltiņa, un es joprojām esmu ar jums raidījumā Starp mums meistariem. Šodien man ir tiešām ļoti labs noskaņojums, jo es pavadīju fantastisku nedēļu, kura iesākās ar mūsu meistardienām, kuru daudzi no jums ir apmeklējuši. Un šī meistardiena man patiešām bija unikāla ar to, ka jūs uzdevāt tik daudz jautājumu, kad es varēju stāstīt, rādīt un stāstīt. Es tiešām esmu ļoti piepildīta, un tāpēc man paveicās vēl vairāk, jo es sameklēju ļoti labu modeli priekš profilakses, kura viena ir laba ar savu nagu uzmodelēšanu, kura viņai šobrīd ir, plus viņai ir nadziņi, kuri aug uz leju, un tāpēc šī profilakse ir tāda diezgan cimperlīga, un es jums varēšu no sirds parādīt, kā to veikt. Tātad vēlreiz paldies par meistardienu, kura bija fantastiska, un ķeramies pie darba. Tā. Fotogrāfijas, kā izskatījās rociņas pirms modelēšanas, jūs varēsiet redzēt manās galerijās, un tad šeit sākās ar pašu nepatīkamāko savīlēšanu, un šoreiz man tā darba būs jādara ļoti daudz, tā kā bruņojamies ar pacietību. Tā, brīd rociņu. Lūk, fantastiska iespēja. Tā, lūk, šajā brīdī es apstājos. Te vēl druscītiņ. Tā, šis ir tas brīdis, kur es apstājos. Lūk, pie šāda nagu izskata. Un parādīšu jums no sāniņa, ja? Kā mēs ļoti daudz schemātiski zīmējam, kā nagam ir jāizskatās, tad nagam ir tāda taisnā as, kuras sadala nagu uz pusēm, kur viņa iet taisni. Tieši tāpat tās taisni mums ir jāiet šim sānu malai šai. Lūk, es domāju, es ļoti labi redzu to kamerā. Jā. Lūk, un redziet, šeit ir arī parādīt, cik daudz trūkst, lai nags izskatītos ļoti labi un skaisti. Tieši tāpatās var ļoti labi redzēt, ka tendence ir ļoti uz leju, un to mēs tūlīt visu labosim. Tātad šādi izskatās, kopš mēs savīlējam. Nākošais. Mēs liekam kutikulu sirdinātāju un atbīdam kutikulu. Ļoti cītīgi. Ļoti cītīgi to daram. Un nākošais ar vīlīti vēl drusku apstrādāsim kutikulu zonu. Vīlīte 180 griti. Un noņemšu putekļus ar virstīti un vēlreiz attaukoju un dezinficēju nagu. Visi putekļi nost, viss ir dezinficēts un attaukots. Varbūt te drusku kutikulu nost. Tā, ļoti labi.
Tagad uz nadziņa uzliksim briljantu bondu. Lūk. Un šoreiz es izdarīšu tādu lietu, kā paņemšu caurspīdīgo gēlu un kamuflāžu. Caurspīdīgo un kamuflāžu un sajaukšu viņas kopā. Šādi sajaukšu kopā, šeit man ir 1:2, bet vajag vairāk, 1:1 tādā apmēram konsistencija. Tā es izdarīju, un tagad es ņemšu un pārklāšu dabīgo nagu. Izveidošu smaida līniju šādā veidā. Tieši tā, nebrīnaties, tieši tik daudz man vajag. Jo man vajag stiprināt šo zonu, jo es celšu augšā naga galu. Lūk, šādi izskatās. Un tagad es viņu lieku otrādi. Druscītiņi atļaušu viņam izlīdzināties. Un lieku lampā uz minūti. Ja jums ir parastā 9-vatīgā lampa, tad ir jāliek uz 3 minūtēm. Ja jums ir apaļa lampa ar CCFL un LED, tad jums ir jāliek uz 2 minūtēm. Bet ja jūs esat īpašnieks tādai lampai, kā man šobrīd, tā arī ir UV un LED lampa, bet ļoti, ļoti spēcīga, tad jums pietiks ar 1 minūti. Un 1 minūti tikai tāpēc, kad es sajaucu caurspīdīgo gēlu ar kamuflāžu, jo kamuflāža man nav LED, bet caurspīdīgs ir gan UV, gan LED gēls. Vienam viņam pietiktu 1 minūte, meloju 30 sekundes vienam caurspīdīgam, bet kamuflāžai tas nepietiek. Lūk, tā. Un ejam tālāk. Rociņā ārā. Tātad, lūk, šādi tas viss izskatās. Noņemšu lipīgo slānīti. Un drusku pievielēšu vienu pusīti, otru pusīti, ļoti minimāli, un ar frēzīti izfrēzēšu smaidu. Šādā veidā es izfrēzēju smaida līniju un vēl druscīti izdarīšu to šādā veidā.
Tieši šī veida profilakse es izmantošu būvējošo, jeb celtniecības balto gēlu, nevis zīmējošo. Tā. Šajā gadījumā es izvēlējos Radiant White Sculptor, jo šis ir tāds ļoti ciets gēls, kurš netek praktiski vispār necik un nekad. Un ņemot vērā, ka mums te temperatūra ir tā kā karstākajā vasarā, tad man ar viņu ir tā ļoti labi te viss notiek. Un viņa man vajag ļoti daudz. Tieši tā, meitenes, jums acis rāda pareizi. Es esmu par plāniem un skaistiem nagiem, bet šoreiz daru kaut ko pavisam ne to, ko jūs varbūt gaidījat. Bet atšķirība ir tāda, ka es ļoti labi zinu, ko es daru. Vai jūs to varēsiet saprast tikai pēc kāda neilga laiciņa. Redziet, kā es jums solu. Netek nemaz. Drusku izlīdzināšu. Un viss. Un liekam lampā uz 2 minūtēm manā lampā. Uz 3 minūtēm 9-vatīgajā UV lampā. Tātad ņemam roku ārā. Noņemam lipīgo slāni un sākam apvīlēt. Tagad sāksies pats interesantākais. Nu, lūk. Un tagad es izvīlēšu, es nomainīšu uzgalīšus. Atgriez rociņu otrādi.
Nu, lūk, putekļišus nost. Druscītiņi daži solīši vēl ar vīlīti. Druscītiņi ar vīlīti, viena pusīte un otra pusīte. Nu, lūk. Te jūs varat redzēt, kā izskatās mūsu maziņš. Tā vēl mazu pacietībiņu. Putekļīši nost. Tā, noslēgam. Wrapping solution. Un es jums parādīšu vēl dizainu piereizes. Ko te mēs te tā atstāsim viņu tādu? Tātad, šeit es uztaisīju ļoti ātri parādījums, kā var uztaisīt nagu un pacelt viņu uz augšu. Veidot profilaks, kurš sākumā izskatījās kaut kas netverams, un jūs redzēt, kā viņi izskatās tagad. Šeit man parādījās ēniņas, un tagad pat cik es neliku uzsvaru uz Franci pašu kā tādu, es jums parādīšu tiem, kuri ar Franci īpaši nedraudzēs, ko darīt, ja sanāca tā, kā ir. Lūk, tad tagad es jūsu uzmanībai lieku priekšā vintage gēlu, ar kuru es šādā veidā uzzīmēju tādu līniju, izteiktā francīša līniju, lūk, šādā veidā ar vintage gēlu. Es uzzīmēju divas francīša līnijas. Jā, jūs nekļūdījāties, tad es diezgan resnas. Tieši tādas viņas man arī šobrīd ir vajadzīgas. Sadalu. Aplīšos. Lūk šādi. Un savā lampā lieku uz 10 sekundēm. Pēc 10 sekundēm es izņemu nadziņu ārā un ar foliju nospiežu. Lūk, šādi tas izskatās. Kā jūs pamanījāt, šādi izskatās tas gala rezultāts, kuru es pārklāšu ar nice bondu. Ar UV topu. Un lieku lampā uz 1 minūti. Tātad, ko te mēs šodien izdarījām? Pirmām kārtām mēs uztaisījām profilaksi. Ātri, viegli, vienkārši. Nagiem, kuri pēc savas būtības ir sarežģīti, jo izteikti aug uz leju. Bet neskatoties uz to, mēs viņus padarījām praktiski ideāls. Izmantojot ko? Izmantojot kamuflējošo gelu sajauktu kopā ar caurspīdīgo un būvējošo balto gelu. Protams, urmašīnu paceļot visu uz augšu. Un tas vēl nebija viss. Mēs izmantojam vintage gelu, kas dara fantastisku dizainu
Un izstiepam mūsu franci, kurš nebija tik smuks kā gribētos, bet mēs viņu pastiepam garāku ar dizaina palīdzību. Šī tik daudz darbiņus mēs padarījām šodien. Un tālāk atgriežamies pie iepriekšējā raidījuma, kur jautājums bija, kad septembrī notiks manas vadītās meistardienas. Un pareizā atbilde bija 11. septembrī un papildu grupa 18. septembrī. Un dāvaniņu par pareizo atbildi šoreiz no manis saņems Jūlija Liepa. Dāvaniņā būs vai nu UV LED caurspīdīgā, vai nu UV kamuflējošā želē. Sazinies lūdzu ar mani personīgi, draugos, kuru tu vari saņemt šo dāvanu. Un droši vien jūs ar nepacietību gaidat šī raidījuma jautājumu. Un jautājums būs sekojošais. Cik sekundes manā lampā žūst vintage gels, lai varu taisīt vintage dizainu? Gaidu jūsu atbildes. Un vēl pačukstēšu, ka uz 18. septembrī ir palikušas pāris brīvas vietiņas. Tā kā, ja jūs neesat paspējuši pierakstīties un gribat uz šo meistardienu, tad jūs to ļoti žigli un ātri varat izdarīt. Paldies jums par uzmanību, paldies, ka jūs esat, paldies, ka jūs jautājat, komentējat un ļaujat man būt noderīgai jums. Paldies jums!